Labdien, cienījamie žurnālisti, dāmas un kungi. Man jāsāk ar atvainošanos, jo mūsu attiecības ir iegājušas tādā fāzē, kad šie jautājumi paliek arvien vairāk, tāpēc arī bija tāda neliela aizkavēšanās ar prezidentu Erdoganu kungu. Mēs jau tiekamies trešo reizi pēdējo divu mēnešu laikā. Šīs attiecības visos līmeņos attīstās ļoti strauji. Tāpēc es vispirms gribētu pateikties prezidentam Erdoganu kungam par viesošanos Latvijā oficiālajā vizītē, kas ir arī viņa pirmā vizīte Eiropas Savienības valstīs. Latvija ļoti augstu novērtē, kā cieņas un draudzības apliecinājumu attiecībām, kas pastāv starp mūsu valstīm un tautām, un arī atzīmējot jau nākamajā gadā 90. jubilējo kopš mūsu diplomātisko attiecību nodibināšanas. Jau vairāk nekā 10 gadus mēs esam NATO partneri un šīs tie attiecības tikai stiprina mūsu drošību, ko arī skaidri parādīja Velsas samita rezultāti. Šodien ar Erdoganu kungu mēs apspriedām ļoti daudz jautājumus, bet it sevišķi arī drošības izaicinājums gan Austrum Eiropā, gan tuvajos Austrumos. Latvija izprot un atbalsta Turcijas rīcības starptautisko tiesību ietvaros, uzņemot bēgļus un no kurda apdzīvotās Kobani pilsētas Sīrijā un sniedzot palīdzību pilsētas aizsardzībai no ISIL kalīdzinieku uzbrukumiem. Sarunās pievērsāmies Turcijas un Eiropas Savienības attiecībām. Un acīm redzot mūsu prezidentūras laikā, šī būs tāda laba iespēja stiprināt šīs attiecības. Jo mēs atbalstam pilnībā Turcijas integrācijas procesu Eiropas Savienībā. Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē 2015. gada pirmajā pusē dos iespēju meklēt jaunas elementus Turcijas un Eiropas Savienības attiecību stiprināšanai. Ar prezidentu kungu mēs pārunājam arī divas no Latvijas izvirzītām prezidentūras prioritātēm – Eiropas Savienības sadarbība ar Austrumu partnerības valstīm un Centrāla Āzijas reģionu. Šos jautājumus mūsu savstarpējā sarunā mēs apspriedām paplašināt, jo uzskatām, ka tas ir tāds liels virziens, kur arī mūsu divpusējās attīstības varētu strauji iet uz priekšu. Atgriežoties pie divpusējās sadarbības jautājumiem, ir īpaši ekonomiskās sadarbības jomā ar gandarījumu var atzīmēt, ka prezidents Erdoganu kungs ieradies ar iespaidīgu uzņēmēju delegāciju. Biznesa fórums, kurā mums kopā ar Erdoganu kungu būs gods atklāt, dos iespēju vēl vairāk stiprināt mūsu biznesa kontaktus, veidot jaunas biznesa projektus un arī attīstīt mūsu sadarbību zinātnē, un izglītībā, it sevišķi inovācijās. Mūsu savstarpējā tirdzniecība uzrāda pastāvīgu pieaugumu. Droši var teikt, ka šie te pastiprinātie kontakti pēdējo gadu laikā rāda arī šo te 38% tirdzniecības apjomu pieaugumu šajā gadā pret pērno gadu. Šodien ar Turcijas prezidentu apspriedām prioritāros sadarbības virzienus, starp kuriem varētu uzskaitīt it sevišķi transporta un tranzīta nozari, pārtikas pārstrādi, kokrūpniecību un farmāciju, kā arī turismu, izglītības, attīstības un it sevišķi kultūras jomā, kur mums ir daudz kā kopīga, bet šī te sadarbība līdz šim nav bijusi pietiekami attīstīta.
Lielas perspektīvas redzu sadarbībai aviotransporta jomā, kā arī attīstot transporta koridoru ar konteineru vilcienu Zubrs palīdzību, savienojot Baltijas un Melnās jūras reģionu. Tikko bijām liecinieki divu dokumentu parakstīšanai par savstarpējās sadarbības stiprināšanu starp zemkopības un veselības ministrijām. Latvija konsekventi virzās uz iestāšanos Eiropas iestāšanos ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijā. Mani gandarījums, ka Turcija, kā ekskluzīvā ekonomiskā kluba esošā dalībnieka, atbalsta Latvijas iestāšanās procesu. Noslēgumā atļaujiet man vēl vienreiz pateikties Erdogana kungam un viņa dzīves biedrinei un delegācijai par Latvijas apmeklējumu. Paldies un uz turpmāko sadarbību. Vārds Turcijas prezidentam Erdogan kungam. Cumhurbaşkanı Sayın Berzins, saygıdeğer bakanlar, sayın misafirler, değerli basın mensupları, dost ve müttefikimiz Letonya'nın değerli Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'e şahsıma ve heyetime göstermiş oldukları yakın ilgialatadan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi şerefim Sayın Abdullah Gül geçtiğimiz yıl Nisan aylarında Letonya'yı Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'e geçtiğimiz Nisan ayında ülkemizi ziyaret etmişti. Ve karşılıklı bu üst düzey temasların ardından gerçekleştirdiğimiz ziyaret ülkelerimizin ulaştığı noktayı göstermesi bakımından önem arz etmektedir. Değerli basın mensupları, Türkiye'ye Letonya'yı 1925 yılında tanıdı ve karşılıklı olarak diplomatik ilişki tesis etti. Tarih boyunca bağımsızlığı ve özgürlüğü için mücadele etmiş olan Letonya'nın bu mücadelesini gönülden desteklemiş bir ülkeyiz. Nitekim bu anlayışın bir neticesi olarak 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması ertesinde Letonya ile yeniden diplomatik ilişki kurdu. 1994 yılında imzaladığımız dostluk ve işbirliği anlaşması Türkiye ve Letonya arasındaki ilişkilerin güçlü bir temele oturmasını sağladı. Letonya ile ortak evrensel, insani ve demokratik değerler temelinde kurduğumuz ilişkiler her geçen gün daha da gelişiyor. Bu doğrultuda Türkiye, Letonya'nın yeniden bağımsızlığını kazanmasının ardından uluslararası sistemdeki haklı yerini alması yönündeki gayretlerine daima destek. Letonya'nın NATO üyeliğini destekleyen ülkelerin başında bildiğiniz gibi Türkiye geliyor. 2006 yılında ülkemiz NATO'nun Baltık Hava Polisliği misyonu çerçevesinde bölgenin hava sahasının korunmasına fiilen katkıda sağladı. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı ve beraberindeki heyet üyeleriyle gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde İkili ilişkilerimiz kapsamında bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz? Bunları etraflıca görüşme fırsatını bulduk. Ayrıca bakan arkadaşlarımız mevkidaşlarıyla yine bu görüşmeleri bugün öğleden sonra da devam edecek. Ve bu görüşmelerde işbirliğimizin hemen her alanda daha da ileriye taşınması yönünde atılabilecek adımlar neler olabilir? Bunların ayrıntılarına girme fırsatını bulacağız. Ve iki müttefik ülke olarak bölgemizdeki önemli gelişmeler ve uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Bu vesileyle Letonya'nın 2015 yılının İlk yarısında Avrupa Birliği dönem başkanlığını üstlenecek olmasının ışığında ülkemizin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecindeki mevcut gidişata dair görüşlerimizi de paylaştık. Letonya'nın Avrupa Birliği müzakerelerimizde ülkemize verdiği destekten ötürü Sayın Cumhurbaşkanı'nın huzurlarınızda
bir kez daha kralları sunuyorum. Latvijas Republikas prezidenti. Yarım asırlık bir geçmişe dayanan Avrupa Birliği'nin isteklerimiz çok yönlü fakat kötü. Avrupa Birliği'ne üyelik hedefimiz bizim için stratejik bir tercihtir. Türkiye'nin üyeliği Avrupa Birliği'ne stratejik, jeopolitik, ekonomik, kültürel ve sosyal boyutlarda artı değer kazanacak. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Türkiye ile Letonya arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler de gelişmeye devam ediyor. İki ülke arasındaki ticaret hacmi 2013 yılında 324 milyon dolar düzeyine yükseldi. Görüşmelerimizde Türkiye ile Letonya arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin daha da ileri taşınmasına yönelik fırsatların değerlendirilmesi hususunda mutabık kaldı. Sayın Berzins, New York'ta yaptığı öneri doğrultusunda bilimsel alanda işbirliğimizin güçlendirilmesi amacıyla heyetimize üniversite temsilcilerimizi de dahil ettik ve üniversiteler arasında da işbirliğinin geliştirilmesi noktasında mutabık kaldık. Ve bu ziyaretimizde yanında iki üniversitemizin, iki önemli üniversitemizin rektörünü de getirmiş bulunuyorum. Manas delegācijas sastāvā ir divi Turcijas universitāšu rektori, kuri tiks izsūkart ar Latvijas universitāšu pārstāvjiem. Yönetim kurulu başkanlarını ve bunun yanında girişimci kuruluşlarımızın temsilcilerini, CEO'larını, onları da beraberinde getirdik. Biraz sonra bu toplantıda da bulunacağız. Tabii 2013 yılında ülkemizi ziyaret eden Leton turist sayısı 55 bini buldu. Bu önemli bir adım. 2014 yılında bu sayının daha da artacağını ümit ediyorum. 2015 yılında ilişkilerimizin 90. yıl dönümünü idrak edeceğimiz dost ve müttefik Leton halkına Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'in şahsında selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Jo 2015. gadā mēs atzīmēsim 90. diplomatisko attiecību gada dienu starp Latviju un Turciju. Paldies, un pirmo jautājumu uzdod Turcijas televīzija Haber. Haber Türk Televizyonu'ndan Aysun Törn efendim. Sizler de söylediniz sınırda yaşananların konuşulduğunu, Kobani'nin gündeme geldiğini. Bu çerçevede Sayın Erdoğan size olacak efendim sorum. Dün yaptığınız açıklamada Peşmerge'nin Kobani'ye geçişiyle ilgili olarak bu konuyu ABD'ye sizin teklif ettiğiniz Vaka yus minējāt, ka jūs ierosinājāt ASV dibināt koridoru, lai nodrošinātu piekļuvi Kobani pilsētai. Vai tā ir alternatīva, lai nodrošinātu dažādas nepieciešamās preces, nepieciešamības, pirmās nepieciešamības lietas? Un kas būs iesaistīts šajā procesā? Sayın Obama'ya bizim teklifimiz, önerimiz şu olmuştur. Eğer Amerika, Türkiye, bizler teröre karşıysak, ki Türkiye olarak biz karşıyız, Amerika'nın da teröre karşı olduğu, bu konudaki hassasiyetlerini bilen bir siyasetçi olarak, bir cumhurbaşkanı Mizim, olarak ASV arī cieši nostājas pret terorizmu PKK'yla un ASV prezidents aynı durumda olduğunu kendilerine telefon görüşmemde ifade faktorus. O da bir terör es, örgütü. Es telefon sarunā minēju. Dolayısıyla burada TED'ye yapacağınız yardımlar ļoti dažādas. Bir tieši tāpēc terör örgütüne gitmektedir. Şu anda TED saflarında PKK'nın organizācijai būtu palīdzība teroristu olup orada savaşan kişiler var. Bunları da kendilerine ifade ediyor. Cilvēki. Tātad PKK önemli teroristu grupējuma priekšgalā ir vairāki cilvēki, kas piedalās arī otrajā PID teroristu grupējumā. Veya iş görecek gruplardır. Un tie grupējumi. Özgür Suriye ordusu birinci tercihimizdir. İkinci tercih Peşmergeler. Un, ve biz peşmergelere ülkemiz üzerinden kontrollü bir şekilde geçmelerine müsaade ederiz dedik.
mēs minējām, ka mēs varētu pavest šos te Kišman grupējumu pārstāvjus un izveidot šo te koridoru viņu nokļūšanai. Ve peşmergelerle ilgili de teritorijas. Pētās vēl prezidence teicās, ka šādi koridori varētu izveidot vēlāk. Sayıya da sıcak bakmadılar. Irākas ziemeļu teritoriju pašvaldības nevarēja minēt, cik tieši Kišman kaujinieku varētu izmantot šo te koridoru. Vakar bija minēts skaits 200. Özellikle Kobani'ye indirmekte olduğu silahlarda Bu to laiku. Artık her şey belgeli, delildi. Biliyorsunuz bu silahların bir kısmının IŞİD terör örgütünün eline geçtiğini gördük. Ir nokļuvuši islāma teroristu grupējumu rokās. Šāda situācija tiešām Peki, apliecina vai apstiprina mūsu nostāju, ka atlikušie ieroči nokļuva cita grupējuma teroristu kaujinieku rokās. Tieši tāpēc Turcijas nostāja attiecībā uz šādu brūjumu nodrošināšanu šai teroristu grupējumam, mēs neuzskatījām par pozitīvu, neuzskatām to par pieņemumu. Diemžēl ASV mūsu viedoklim nepiekrīta. Es minēju, ka Kobani nav stratēģiska vieta ASV karaspēkam. Kobani pilsēta ir stratēģiska vieta Turcijai, un mēs vēlamies parādīt šo te nozīmību. Kobani pilsētā šobrīd neviens nedzīvo, jo civiliedzīvotāji ir šķērsojuši Turcijas robežu un ienākuši Turcijā. Un to skaits ir salīdzināms ar aptuveni 200 tūkstošiem civiliedzīvotāju. Vairāki 100 tūkstoši bēgļu no Irākas un Sīrijas. Turcija jau ir 220 tūkstoši cilvēku civiliedzīvotāji, kas šķērsoja Turcijas robežu tieši nākot no Kobani pilsētas. Un šos faktus ir jāapzinās. Kobani'de bu kadar hassasınız Līdz šim Sīrijai nogludināti vairāk nekā 3000 cilvēku. Es nevaru pilnībā pieņemt, kādēļ ASV ir tik stingri nostājusies par Kobani pilsētas iekarošanu. Bu soruların cevabının bulunması gerekir diye Tātad ir jāuzdod arī jautājums, kas ir paveikts un kas tiek darīts šajā te jomā. Un uz šo jautājumu tiešām ir jāsniedz atbilde. Labrīt, mans jautājums ir Turcijas prezidenta kungam. Daudzas valstis teorētiski ir paudušas atbalstu Eiropas Savienības valstis, Turcijas iestājā Eiropas Savienībā. Tomēr tas nav rezultējies ar tādu ātru pārredzamu procesu. Vai jūs sagaidāt, ka Latvija izlēmīgi atbalstītu Turcijas iestāju drīzu, turklāt iestāju, Eiropas Savienībā, un kas ir jūsu galvenās prioritātes attiecībā uz Latvijas prezidentūru Eiropas Savienībā? Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle prioritājumu. Biliyorsunuz Türkiye'nin Avrupa Birliği ile süreci 50 yıl. Pirmkārt, atļausiet minēt. Turcijas attiecības ar Eiropas Savienību ir vairāk nekā 50 gadu vecas. 1963. Gadā šīs attiecības tika dibinātas. Diemžēl, Turcijas iestāšanās process tiek kavēts jau kavēts gadiem ilgi. Ja mēs atgriežamies pie šo attiecību sākuma un kā Eiropas Savienība izveidojas kopumā, tā bija savienība, tērauda un ogļu savienība pārtapa Eiropas Savienībā. Sākotnēji tā bija ekonomiska asociācija vai ekonomiska savienība, tagad tā ir kļuvusi arī par politisku savienību. Šajā procesā mēs vienmēr izjūtām daudzu valstu, tostarp arī Latvijas atbalstu. Bet Eiropas Savienības struktūra ir tāda, ka ja viena valsts ir pret, pārunu sadaļas nav iespējams atklāt. 15-ti, ama şimdi bu fasılların sayısı 35 oldu. Böyle bir yapı var. No paša sākuma iztāšanās procesam bija 15 sadaļas atklātas, un no 35 tā, kad bija atklātām sadaļā, mēs esam atvēruši, atklājuši un slēguši vienu sadaļu. Vairākas sadaļas ir atklātas, bet nav noslēgtas.
Ve bu şartların içerisinde proces şu anda sadece açılmasının yapılmasını konuştuğumuz bir dönemde de mesela 17. fasıl enerji faslı. Tabii sadece tiek tikai enerji faslıyla alakalı. Türkiye her şey hazır ama enerji faslı noktasında hala bir karar verilmedi. Aynı şekilde şimdi 23-24. Fasıllar var. Birisi yargıyla alakalı, birisi adalet, özgürlük alakalı. Bununla ilgili olarak da şu anda hala maalesef bir tıkanma söz. Fakat biz Letonya'nın önümüzdeki yılın ilk 6 ayındaki dönem başkanlığı sürecinde umudumuz fazla. Yani biz inanıyoruz ki Letonya'nın dönem başkanlığında eğer šajā te jautājumā. Bu mevcut üyeler içerisinde siyasi bir tavır takınılmazsa burada bir 3-4 faslın açılabileceği inancındayız ve bundan ya, dolayı Avrupa Birliği ilgili bakan arkadaşlarım tad šeis trīs būtiskās sadaļas netiek atklātas un Eiropas Savienības ārlietu ministrs bir trafik çalıştırıyorlar. Sadarbojas ar Eiropas Savienības attiecīgajām ministrijām vai institūcijām, lai risinātu šo sadaļu atklāšanu. İlerleme raporunda çözüm sürecine yönelik övgüler yer aldı. Eiropas Savienības progresa ziņojums, ziņojumā tiek uzsvērts tieši miera procesi. Kādi būs nākotnes procesi un attīstība notikumi, kas tika apspriesti starp prezidentiem un starp delegācijām? Cienījamie kolēģi un draugi, ja mēs runājam par miera procesu, mēs ierosinājām vairākus centienus, kad es pildīju Turcijas premjerministra amatu. Tāpat ir veikti citi soļi attiecībā uz dažādām grupām mūsu valstī. Tie ir bijuši ļoti devīgi soļi, kurus mēs pārunājam arī šodien. Tomēr pastāv citas cilvēku grupas, kas nav apmierināts ar šādu smiera procesu, kā piemēram separatistu grupējumu, kas cenšas kavēt šāda procesa progresu un atbalsta teroristu organizācijas un iesaistās arī politiskajos procesos, lai tiešām kavētu šo miera procesu. Valdība ir nesen pieņēmusi lēmumus un valdība ir noslēgusi darbu pie likuma projektu. Bunları açıkladı. Şimdi bunu bir bakanlar kurulu halinin kararı haline getirip pasludināja šos likuma projektus un šos te valdības lēmumus šo otrdien. Un šie te priekšlikumi un likuma projekti tiks iesniegti parlamentā no valdības puses. Un es esmu pārliecināts, ka šie te centieni stiprināt miera procesu būs veiksmīgi, lai visa iedzīvotāja masa piekrist, ka nepieciešams ir veicināt šo te miera procesu, ieskaitot politiskās partijas, kurām būtu jāatbalsta šis te process. Labdien, man arī būs jautājums Erdoganu kungam. Turcija, ja tā var teikt, šobrīd ir geogrāfiski iespiesta starp diviem konfliktiem. Islāma valsts no vienas puses un Ukraina no otras puses. Tāpēc mans jautājums ir, kā tas, ka Eiropas Savienība, jūsu partneris, ir novērsies no Krievijas, ietekmē jūsu attiecības ar Maskavu? Vai jūs nosodāt Putina politiku? Tabii bu konuyla ilgili olarak Irak, Suriye, güneyde bizim için bir sıkıntı bölgesi. Ya jums ir pilnīgi taisnība. Dienvidos atrodas Irāk un Sīrija. Kur mēs saskaramies ar milzīgiem sarežģījumiem un ziemeļos. Tas, kas notiek Ukrainā un kopumā mūsu attiecības ar šīm kaimiņu valstīm ir tiešām atkarīgs arī no Turcijas attiecībām ar Krievijas federāciju. Un pēdējie notikumi Ukrainā ir cieši saistāmi ar Krimu, jo Krima ir mūsu tiešā interešu lokā. Kad Krievija pārņēma Krimu un teicās, ka tai ir vēsturiskas tiesības, Turcija pauda savu striktu nostāju pret, un es esmu runājis pats personīgi ar prezidentu Putina kungu.
kungu vairāk kārt. 40% Krimas iedzīvotāji sastāda tieši Krimas tatāru, un es paudu viedokli par Krimas nostāju. Krievija tāpat ir NATO dalība valsts, un NATO dalība valstis arī tiek paustas NATO Kārdifas samita kopsavilkumā Minskas process, ja mēs runājam par Ukrainu un notikumiem Ukrainā, ir ļoti būtisks. Es esmu runājis ar prezidentu Porošenko kungu vairāk kārt un arī ar prezidentu Putinu. Un mūsu viedoklis ir tāds, ka ļoti būtiski nodrošināt mieru šajā reģionā. Un šādas te pārņemšanas vai okupācijas nedrīkst notikt. Un pats galvenais nav jābūt asiņainam slaktiņam, tas ir vienkārši nepieņemams. Tāpat pastāv arī pārējo pasaules valstu spiediens. Šobrīd Minskā notiek pamiera procesu, un mēs ļoti ceram, ka šā procesa rezultātā tiks piedāvāts ilgstoši risinājums šiem te sarežģījumiem un šim te konfliktam, un tas negatīvi neatsauksies uz Ukrainu turpmāk.